Filmu iznomāšanas nodaļā ir nozīmīga diena. Par sasniegumiem sociāli izglītojošo filmu nešanu darba ļaužu masās tiek apbalvoti socialistiskā darba sacensības uzvarētāji. Medaļu par ražīgu darbu ar filmu Madagaskar 3 Ostrov Čunga Čanga saņem komunietne Biedrene Ieva. Otrās pakāpes medaļu par sevišķi ražīgu darbu ar filmu Operācija I и другие приключения Bonda saņem partijas biedra kandidāte Biedrene Ilona. Par izciliem sasniegumiem socialistiskā darba sacensībās un iegūto pirmo vietu ar filmu Nuļedņikovī period 4 Pagadī darba ordeni tiek apbalvots partijas biedrs Ranāns. Apsveikt savas ražīgās drubas pļāvējus ir ieradies arī mūžam dzīvais socialistiskās darba šūniņas vadītājs Atis. Kā vienmēr, saviem centīgajiem darba rūķiem viņš ir sagatavojis arī kādu patīkamu pārsteigumu. Šodien nodaļā notiks nelielas svinības. Gadsimta elpu sociālismu saliedētajā kolektīvā visvairāk jūt skaitļošanas tehnikas remonta meistars Māris. Līdzās pierastajām ierīcēm meistaram nākas sastapties arī ar jaunākajiem tehnikas sasniegumiem. Viņa entuziasms un socialistiskās sacensības gars palīdz rast vēl nebijušus tehniskus risinājumus. Darba veikšanā viņam palīdz aviomodelistu pulciņā iegūtās zināšanas. Veicot darba pienākumus, Māris atrod laiku arī atspirdzināties ar gardu limonādi. Darbi vienmēr tiek pabeigti laikā. Filmu iznomāšanas kantora kastes darbiniece Zana ir atpazīstama ar savu progresīvo attieksmi. Viņas ikdienas darba uzdevumi vienmēr ir bijuši novērtēti arī no partijas vadības puses. Pircēju atsauksmes par kino biļešu pirkšanas procesu vienmēr ir bijušas uzmundrinošas, jo kasieres Zanas galvenais mērķis ir sociālisma uzvara. Kasieres Zanas apkalpotie klienti vienmēr ir palikuši apmierināti. Sabiedriskās ēdināšanas nodaļas bufetniece Olga Stande ir atbildīga sava darba veicēja. Bufete ir iecienīta darba ļaužu atpūtas vieta pusdienas pārtraukuma laikā. Laipna apkalpošana un bufetnieces viesmīlīgais smaids ir patīkamās atmosfēras sastāvdaļa. Pretēji citur pieņemtajai zemletes tirdzniecībai, šajā bufetē vienmēr ir brīvi pieejams darba tautā iecienītās uzkodas. Bufetniece un darba ordeņa kavaliera Olga ļoti labi pārzina savu grāmatvedību. Atspirdzinošie dzērieni ir sevišķi pieprasīti no bufetes apmeklētāju puses, neatkarīgi no apmeklētāju dzimuma un partijiskās piederības. Šī bufete ir sociāli aktīva pilsoņu pulcēšanās vieta. Bufete ir populāra savu plašo ēdienu un dzērienu piedāvājumu, tāpēc tā ir sevišķi mīlēta komunisma cēlāju atpūtas brīžos.
Filmu iznomāšanas kadru daļas vadītāja Regīna ar padomu cilvēkam raksturīgu atbildību nodarbojas ar komunisma celtniecībai paredzēto kadru atlasi. Viņa ir iejūtīga, saprotoša un komunistiski stabila, taču nevienmēr uz tikšanos atnākušie sociālai elementi atbilst uzņēmuma augstajām prasībām. Daži no darba meklētājiem mēģina piesaistīt pateiskās Regīnas uzmanību ar sociāli aktīvam cilvēkam neraksturīgām pateicībām, taču Regīna, izprotot to sprausto vadības kursu, nepaļaujas provokācijām. Vienīgie atlases kritēriji, kurus Regīna piemēro nākamajiem gaišās nākotnes cēlājiem, ir tīras rokas, karsta sirds un skaidra galva. Biedri, kur atbilst šādām prasībām, nekavējoties tiek pieņemti darbā un ļauj kadru daļas vadītājai rast cerību piepildīt savus sapņus par proletariāta apvienošanos visā pasaulē. Filmu kantora radošajā darbnīcā top jaunākās filmas plakāts. Radošās inteliģences spilgtākā mūsdienu māksliniece Justīne, kur ir ieguvusi Ļeņina komjaunatnes prēmijas Vissavienības balvu izstādē Maskavā, par savu topošā mākslas darbu uzdevumu ir izvirzījusi attainot proletariāta un vienkāršās tautas pārstāva savienību ceļā uz gaišo komunistisko nākotni un kapitālisma neizbēgamo bojājumu. Plakātā aizsošie tēli simbolizēs nerimstošo cīņu par Marksa un Engelsa paustajām sociālo slāņu nerimstošajām pretrunām. Filmu kantora priekšsēdētājs sekretārs darbs nav nemaz tik vienkāršs. Taču atsaucīgā sekretāre Maruta ir vienmēr gatava sniegt palīdzības roku jebkuram, kuram nepieciešama tikšanās ar priekšsēdētāju. Katrs apmeklētājs tiek uzmanīgi uzklausīts un viņam vienmēr tiek sniegta nepieciešamā informācija. Apmeklētāju ir daudz, taču sekretāre Maruta vienmēr saprot, kurš apmeklētājs ir sevišķi nepieciešams priekšsēdētāja kabinetā, pat ja priekšsēdētājs ir aizņemts ar svarīgu partijas rīkojumu realizēšanu dzīvē.